Mēs sāksim ar ļoti aizkustinošu rubriku Drāmas mednieki. Tādu mēs ieviesām pirms kaut laba laika un labi mums gāja. Atgādināšu gadījumā, ja esat palaidušs garām. Ir mums daudz dažādas filmas un seriāli un viss kaut kas. Viena no lielākajām problēmām, ko cilvēki bieži atzīmē, sūdīgs scenārijs. Un mums liekas, ka, ja jūs paskatāties ārā, mums noteikti tik daudz kolosālu notikumu, kur ir jau reāls scenārijs, iekšā ir reāla drāma. Un mēs turpinām meklēt drāmu reālos notikumos. Un dažus trīs precīzi mēs atradām baigi labos. No tāda policijas gala, līdz ar to krimiķim, principā, mēs gatavojamies. Es gatavoju. Notiek Latvijā. Jā. Ko tu tagad sauksi? Drāmas mednieks. Tad kaut kas dīvains notiek Latvijā. Ko tu tagad sauksi? Drāmas mednieks. Drāmas mednieks. Drāmas mednieks. Drāmas mednieks. Kas man piesiet, tu būs tā kā producents, kam es pičošu idejas. Latgalē norisinās darbība. Arī ir jāstāsts. Latgalē norisinās darbība. Tātad, čaļi. Čaļi, nu kā jau čaļi? Ko viņi dēļ? Viņi krāsaini no metāla vāc. Ja? Nu, vajadzībām. Kas, ko dzīvē, ka nav, ka krāsainies metāls pieplūst? Jāsakrāja visās krāsās. Precīzi, viņi jā, uz krāsām. Iespējams, varavīksni grib salikt, nevar zināt. Bet, nu, nebija rakstīts nekas par orientāciju. Var sakot, čaļi vāc metālu. Vāc to metālu, un tad tur kaut kāds, nu, kā jau metālistiem, kaut ko nevar sadalīt savā starpā. Vienam līdz ir pneumatiskā pistole. Domājiet, vienkārši tāpat paņēma, nē, lai šautu. Ar vienu čeli, kam viņam konflikts, viņš pa viņu riktīgi savālē ar to pistoli, tas bēg projām. Jo zini kā, nu mazkalibermē tomēr, nav tā, ka jaks un gar zemi. Nevar jau nošu, viņš jau var tik pavēst ārā pufeikā visdrīzāka. Viņš to sašauja viņu un tas bēg projām. Tas, kurš viņu pašauja, saprot, nu, ka tas aizbēgs un nostučīs policijai, ko viņš skrien viņam pakaļ, viņš viņu panāk. Jo viņam ir tikai pistole un viņš ir labs skrējējs. Viņš viņu panāk nogāž gar zemi. Bišķiņi iespārda, nu, kas saka profilaksē, un tas vēl joprojām pie dzīvības. Ko viņš dara? Viņš šauja viņam galvā ar to mazkalibreni. Pats pieņem absolūti vaiprātīgu lēmumu, ka tas miris, nu, tas, par ko viņš šāva. Bet šis nav. Nu vēl, bet es uz priekšu skrienu notikumiem. Tagad viņš saprot, ka viņš viņu ir nogalinājis, ko darīt? Jāved uz purvu. Nu, kaut kur noslīcināt. Nu, lietiskie pierādījumi. Viņš viņu sasien, piesien pie traktora un velk uz purvu. Nu, jo kā tu savādāk aizvilksi, zin kā, neuzkrītoši, velc aiz traktora. Viņš velk to čeli uz purvu. Un baigi jau nu nevar purvo pabraukt traktoru. Nu, tie, kas ir braukuši pa purvu ar traktoru. Nu, tak iestiga tas sūdu traktors. Nu, iestiga, tad gandrīz noslīcināja traktoru. Un tajā brīdī, kad viņš jau tā kā nu, saprot, ka nu, mēsla baigi ieviņš ierauk, ka tas sasietais čelis, tak dzīves vēl ir, saproti? Ko viņš dara? Viņš skatās, ar cirvis līdzi ir. Un necē, viņš baiprātīgs sas. Bet tā, viņš ņem to cirvi un iecēra tam otram galvā. Nu, lai stabilu, ka beigs, jo zini, ka pneumatiskā, ka neņem. No cirvis tak paņems. Un tā viņš saprot, ka cirvis ir dziļāk viņa ievest nevar slīcināšu un nebūs laižās lapās. Domā, tas čelis ar cirvi galvā nomira? Nu nē, tak izrāva, cirvi izsauca policiju. Reāls stāsts. Vīnes mēģina ar pistoli, ar cirvi, ar traktoru un slīcināšanu purvā noslēdā paziņu. Oh my god! Latgalē cilvēki dzejveigi. Tas bija Drāmas mednieks. Paldies jau!